Labdien, labdien, dārgie skatītāji! Jūs skatāties īstās dzīves podcastu. Ar jums būšu es, Ivars. Kristiāna. Un es, Kristaps. Īstās dzīves podcasts ir podcasts, kur mēs nenopietni apspriežam skarbās dzīves realitāti. Sākam, un beidzot varu atklāt. Es šonedēļ es labi pastrādāju. Es šo to izdarīju. Un tagad... Drumroll, please. Mums ir logo! Labs. Jau, bet zēbis, domāju, mums ir logo. Līguma atpasīs, man bija tāds zaibal. Līgums nebūs, būs logo. Nē, es jāparādi kamerā. Pa logo ir ļoti interesants stāsts. Es viņu ieguvu ļoti interesantā veidā. Google atrad. Nē, es bažlietu vairāk pacentos. Ir tāda mājaslapa Fiverr. Vai es esmu dzirdējuši pa Fiverr? Jū. Tur tu vari nolgot jebkādu mākslinieku par smieklīgu zemu cenu. Pa Fiverr. Un pa šo mūsu logo es samaksāju veselu 10 eiro. Wow! Ekstrēm. Tad mēs tev 3 eiro esam parādā? Nē, Ivars nopērk mikrofons un par to es negribu runāt. Bet viņš tā kā ar visu tekstu to taisīja? Jā, tas bija Džeks no Indijas. Jā, vienmēr kāds viņam čakars bija tā kā uztaisīt tā, lai garumzīmes. Es viņam visu pastāstīju. Pastāstīju. Jā, man vajadzēja uzrakstīt, kas mēs esam, ko mēs darām, ko tas nozīmē. Mm. Viņš uztaisīja, pēc tam es to logo pa daļām meklēju internetā, un es roku atradu. Roku viņš ir, roku nav zīmēta. Okay. Nē, nu, protams, jā. Un... Jā, bet man liekas, ka Fiverr varētu nenormāli besīt jebkuram māksliniekam. Bet zin, kā viņš tur tā mikrofonu. Skatīt. Jā. Labdien! Logo ir mazliet jocīgs. Bet es samaksāju indietim, es viņam samaksāju 10 eiro. Tas Džeks viņu uztaisīja 24 stundu laikā. Nice. Un es domāju, cik ļoti tas besī visādām... aģentūrām un parastiem māksliniekiem, kas strādā nedēļu, tev viņiem ir jāslēdz līgums, tas parasti varētu izmaksāt vairākus 10 eiro šāds sūds. A, tu tur aizsūti, ko tu gribi fujakam uz Indiju, viņš tur peintā visu samet kopā un visi 24 stundu laiku gatavs. No. Tā kā, super, man patīk. Gan jau uztaisīsim citu drīz. Tieši tik ļoti man patīk. Nē, man patīk. Ir normāls. Izāji. It's all right, jā, it's all right ir visprecīzākais. Drop the mic. Un es domāju, mēs varētu sākt runāt par to, ko mēs, man liekas, arī kaut kad pieskārāmies. Mēs pieskārāmies par tiesību tēmu. Jūs man jautājāt, kāpēc Evitai nav tiesības. Oh. Jā, jums nevaram buhāt un ierakstīt podcastu, ja man ir līga vai nav tiesība. Un man neviens nevar aizvest mājās. Un es tā padomāju... Kāpēc? Nu, pirmkārt, viņai nevajag viņus. Nu, jo, man liekas, ir tā, ja tu tiec līdz 25 bez tiesībām, nu, nepūlies. Kāpēc es pazīstu cilvēks, kas 50-40 gados noliek tiesības un ir laimīgi? Nu, tas ir reāli vajadzīgs. Jā. Nē, nu, ir cilvēki, kas tā kā nevar pabraukt, teiksim, man māmas nevar iedomāties viņu, ka viņi braukt mašīnā tā kā pie stūra. Man liekas, ja tu brauc, tev jābrauc regulāri, ja tev ir tiesības. Nu, jo, vēlams, jā. Jo Evitas mammai, viņai ir tiesības, un viņa vispār nebrauc. Mm. Un vai viņa tagad varētu braukt, diez vai? Bet ne, kāpēc Evitai nevajag? Nu kā, viņa visu dzīvi ir iemācījusies bez tiesībām. Viņai bija sākumā tāds slikts priekšstats par tiesībām, jo tā, ka viņa bija jauna, viņa negribēja likt tiesības, jo viņa likās, o, man būs tiesības, un tad tipa viss buhās, un man vajadzēs visu izzināt, kas ir daļa no patiesības. Jo, kur gan jā, nav... mēs vēl tagad gaidam. Kā? Apakt, par ko tu runāji? Par Evit? Jā, nu, kad, bet visiem ir kaut kādā brīdī tas laiks, dzīvēks laiks. Mēs vēl joprojām gaidām, kad viņi noliks tiesības, lai mēs varētu buhāt. Jā, un tā ir daļa patiesības. Un, bet ir kaut, man liekas, ka katram ir bijis dzīvē tās brīdis, kad kaut kādu laika posmu savā dzīvē nedzer, jo tu esi tas šofers. Es esmu bijis ļoti ilgu laiku tas šofers. Tas designated šofers. Drivers. Jā, un... Un tad es vienu laiku gribēju Evitai tā kā teikt, nu, lai viņa liek tiesības, es tur viņai palūdzu nokārtot baltās, mēs padabījām baltās, es pārsveicu viņu atļauju pabraukt savu mašīnu, bet man vienkārši uznāk ļoti liels zajups ļoti ātri un es vairs negribu mācīt braukt. Man patīk mācīt braukt. Tev patīk? Mm. Tu varētu iemācīt Evitai braukt. Man tīru kēris, nē.
Jo, un tad Evi saka, ka viņa, nu, viņa nesaprot to visu pedāļu un stepselēšanas lietas. Vienkārši viņai liekas tik komplikēti. Nu, es pievērs rīktīgi labi viņai varētu pastāstīt. Nu jā, bet, un tad viņa saka, davai es nalikšu uz automāta tiesības. Un es saka, nē, tu totāli neliks tikai uz automāta tiesības. Kāpēc? Tāpēc, ka, manuprāt, nolikt tiesības uz automātu ir nereāli stūbi. No 1 līdz 10, tas ir 10 stūbuma ziņā. Nu, nē, tāpēc, ka, reāli, nu, ar manu nav kārbi, tu brauc, tā kā, nu, protams, nav grūti braukt, bet, tā kā, ja tas cilvēkam tas ir pilnīgi pohuji, tu vienkārši gribi braukt, tā kā, un tev vienkārši, tā kā, vajag mašīnu no kaut pārvietoties, un tu negribi mācīties tur kaut kādu mistisku zināt, un tad automāts doit, go. Jā, bet, manuprāt, tu vari braukt, man nekas nav par automātiem, automāti ir daudz, daudz, daudz reiz ērtāk par manuālo, par to tas ir, nav apspriežams, bet, davai iemācies kārtīgi, un tad dari, ko gribi. Tas ir tā kā, tu visu dzīvi braukt ar velosipēdu, kuram ir palīgi ritenīši. Tu tā kā pārvietojies ar to velosipēdu, tu ar viņu vari nokļūt, kur tev vajag, bet tu īsti tā braukt līdz galam nemāki. Nu, nē, tāpēc, kad... bet rezultāti ir tāds pats? Braukšana ar automātu nu, nav tas pats, kad braukšana man no... It's not the same. Nu, bet tev jau tas nolieko tiesību, tas mērķis ir tikai nokļūt galā. Nu. Nu, tā tad tas ir tas pats, kas braukt ar palīgi ritenīšiem ar riteni. Tu jau nokļūst galā. Un tu teorētiski brauc ar to riteni. Nē, jūs sakat, nē. Nebūs. Jūs un arī sakat... tavs apgalvojums par to, ka, ja tu līdz 25 neesi nolicis tiesības, tad tu var viņus nelikt arī ir aplāms. Ja var māsai, piemēram, tu būs 30 viņai reālaik tiesības. Nē, nu, bet es nesaku, ka var nelikt. Es saku to, ka tu esi iemācījies jau dzīvot bez tiesībām. Tas gan ir fakts, ja tu var izdzīvot jā, bez bet... tiesībām, tad ne labāk. Ja tu esi līdz 25 ticis, tad visu tu proti tikt ar to bezgalā. Nav tā, ka jā, bet cilvēkiem dzīves mainās. Tu pārvācies, piemēram, pārvācies no Rīgas uz laukiem, tev tagad reāli vajag mašīnu, jā. Lai pārvietotos. Tā ir. Nu, ja tev pār 25 sūdīk tev. Jā, nav ko pārvākties pēc 25. Okay. Līdz 25 vajadzētu jau anguram okay. būt iemestam zemē. Jau āliņķim izvirptam. Ko es vēl? Nākamais interesantais temats, ar ko es sāku runāt ar kolēģi, ir mūsu laikos nav iespējama dzīve bez kredītiem. Cilvēks, nav dzīve bez kredītiem. Ir. Bet ir. Es piekrītu, ir. Ne ir? Es, ok, es saku, ir. Bet tā dzīve nevar būt up to date. Respektīvi, tev nevar būt jauns moderns telefons, tev nevar būt jauns moderns dators, tev nevar būt jauna moderna automašīna. Ja vien tu, nu, nedari, nepelni daudz un nedari kaut ko nēstī. Nelegāli, tu domāji? Nu, nelegāli, jā. Kaut ko nelegāli. Nu, tas varbūt ir, jā, jā. Un viņš saka, jo tas Džeks nopērk telefonu man kolēģis, es tā, o, tev iPhone 11 Pro, viņš tā, jā, jā, es tur bišķiņ paspaidu, viņa jātur labi kameru, viskārtībā, es tā, nu, a, cik tev viņa tagad maksā? Viņš tā, nu, kā, cik viņa maksā? 20 eiro mēnesis jūs 3 gadiem. Viņš tur reiz man atbildi, es tā, o, ok, cena skaida. Un to mēs arī par to runājam, es nu, kā, nu, padomā, tu gribi jaunu kompi? Nu, neviens nevar tā uzreiz parasts. Nu, ne jau neviens, bet... Nu, 85% no cilvēkiem nevar tā uzreiz atlocīt mēnesī 3-4 sotekus. Nē, nu, sakrāt, uzreiz nē, bet atkrāt. Ar ko tad, tas ir tāds līdzīgs, kā... Labi, tas nav neiespējami, bet es saprotu, ko domā. Nē, nu, kredīts ir tāds moderns līdzeklis, ko tu sev atļauj iegādāties lietas, kuras savādāk nevarētu iegādāties. Jā. Varbūt tās dažreiz, nu, ne dažreiz, bet bieži tas ir tā kā, nu... Tiek abjūzots, jo tu nopērts lietas, kuras tu tiešām nevar atļauties, varbūt tās, teiksim, tu nopērts mašīnu tagā dārgāk, un, teiksim, tu nopērts mašīnu, tāpēc tam tur par remontiem nero jāmaksā vai kaut kas tam līdzīgs, tev jau makal kredīts ir par to, tas ir crazy, tā kā tādās problēmās iebraukt. Jā, vēl ir ātrie kredīti. Nu, tas jau vispār ir tā, tā kā vispār tā ātro kredītu, viss tās uzņēmumi, kas izdod ātros kredītus, vienkārši tā kā čūsku bedrs, tā kā visi cilvēki, kas tur strādā, viņiem vajadzētu tā kā reāli padomāt par to, ka viņi tā kā reāli bojā cilvēkiem dzīves nopietni, tā kā katrs no tiem cilvēkiem, kas tur strādā, ir savā ziņā atbildīgs par to, kad par tām visām sabojātajām dzīvēm, jo tāpēc, ka wow. tās firmas tik ļoti tās visas firmas, tā kā vispārie to tik ļoti pasniedz, kā tā kā kaut ko tik ahujēnu, tā kā veci, mēs tev dodam iespēju sasniegt dzīvē visu, ko tu vēlies, man YouTube arī radās tie ātros kredītu reklāmas, tā kā veci,
es brīvs no pilnīgi viss tā kā paņem kreģi, būs krūti reāli, tas ir pilnīgi dirsvē, kas tev skredīs, ņem ne jau cilvēkam ir tā kā, o jā, es tā tur, paņem skredži, tur ātri atmakšās, viss būs kūta, paņem cilvēkas tā kā... Uz ceļiem. Pamostās nakts vidū, tā kā grib uzlāpīties un paņem ātro kredītu vai arī tur, nezinu, jā... Seksīgā čiks tur, kur gribēja izvēlēt tev piekrist uz randiņa, tev aiziet un tev ir tā kā jāpaņem kredīts, jo tev nav no peso, viņa aizies uz kaut kādu gandēju. Smieklīgs stāsts. Es zinu. Pinderas bars tur reāli. Es zinu. Es zinu trīs cilvēkus. Godvārds, es zinu trīs cilvēkus. Personīgi pazīst, kas ir daļa ātrajiem kredītiem aizbraukuši uz Angliju. Nu, bet protams. Jū. Es domāju, ka katrs Latvijā pazīst kādu. Tie ātrie kredīti ir vienkārši kaut kāds, nu, bet viņi teorētiski Tu nevar atdot viņus, jo tev viņš ir jādod vienā, man liekas, vienā teikā. Nē, viņi ir atdodam, tā kā, nu, viņi ir atdodam, tas jau viss, tā kā, viņi neuztais to situāciju, tā kā, ne, bezizēs situāciju, viņi vienkārši tu uztais to situāciju, ka tev ir, tā kā, ļoti grūti tikt no tā, ne? Nu, jā, bet, zini, kā tu uzsaki, tev vajag tur aizvest kundzi, es paklēšu vieklājīgāk aizvest kundzi vakariņās. Un tu paņem, nu, tur... Tu gribi paņemt kaut kādu kārguru, tu gribi aiziet vakariņās, kādu čampīt, nu paņem kaut kādus atkal trīs sotakus. Nu, tā jā. Nu, paņem un atdod vienā teikā trīs sotakus. Tu tas ir, padomāji, tas ir cilvēks, kas ir paņēmis trīs sotakus, jo tu nevar aizvest kaut kādu sievietu uz restorānu, tā kā kurā brīdī tev parādīsies nauda, lai atdod tos trīs sotakus. Nu, jā. Man legit tikko vienai draudzinai puiši stāstījis, prasīja, nu kā jūs iepazināties, un kas nu viņš stāstīja stāstu, kā viņš ir iepazinās, viņš reāli stāstīja, kā viņš paņēma SMS kreču, lai varētu viņu aizvest uz randiņiem sākumā. Tas ir heavy. Tas ir riktīgi heavy. Tas ir vispār ir baši. Kopā? Jū. A viņi zina to stāstu? Jū. Un palika kopā? Jā. Ilga un laimīgi tad jau. Jā. Viņš vairāk kredītus neņem, tā kā viss safe. Bet bija tāds laiks, kad atcerieties, tu biji tāds krucfujieks, ja tu varēji kredītu paņemt. Tas bija riktīgi sākumā, tad, kad tikko viņi parādījās. Mm. Tas vēl nebija SMS kredīti? Jā, tad, kad tu varēji savu 3310 paņemt. Okay. Tad tu varēji paņemt kredītu, tad tu biji ļoti smalks. Jo es atceros, ka man sensis ņēma, šo šitos jau var tagad kredītā paņemt. Viss tā, moderni! Jo tur, zin kā, agrāk jau tās formalitātes bija reti, kuram cilvēkam jau viss tur tikai zem galda notika, tikai nelegāli. Ja tu varēji kaut ko legāli izkruķīt, tad jau tu biji valsts vīrs tur bezmēr. Viss tev šķības skatījās. jā, cipa, ko tu dari, legāli sasienies. Un pēc tam tas diezgan ātri nokrita uz tādu kā šeim lietu. Un tagad tas ir average. Tas Mēs ir tev esam gadu stāstījuši stāstu, ka mums vienam bērnības draugam, kur viņš strādāja, bet viņš nopirka busu tā kā no darba vietas džekiem, no mašīnu. Un viņš tagad gribēja iet prom no tā darba. Un viņam neļāva iet prom, kamēr viņš neatdos naudu par to mašīnu, ko viņš tur iegādājās. Un kur džeki viņu ieslēdza iekšā ofisā un nelaida viņu ārā, kamēr čals nepaņēma SMS kreģis tajā apmērā, ko viņš bija palicis parādā par to mašīnu. Un cik bija? Kaut kāds tūkstots. Jū, vienkārši ieslēdz, atņēma telefonu. Tā kā viņš var paņemt SMS kredīti, ja tā nav telefons? Tur nav SMS? Es tur nestāvēju klāt, bet... Nu tā, visa situācija man līgās vienkārši. Tas bija tāds sketch fest reāli, tā kā mafijas filmās kaut kādās. Bija tāds... Bet tev jābūt kaut kādā iekārtē, lai paņemtu kredītu? Jā, nu tas tā kā, nu tur ir... Tā kā tas stāsts nav, tā kā mēs nezinām, tur precīzis, kas kā notikās, bet tā kā... Jā, bet tev ir telefons, es droši vien izsaukt policiju. Nu, es noteikti kredītu neņem. Jā. That's for damn show. Es nu, vecīt, jums būs mani jāpiekauj. Citat mani nost, jā. Kurš pirmais? Tī, jā. Pats sev jūs tos, nu? Puņam pēlnam nāk. Es uz nav redzējis sejā. Kas man vēl ir interesants? Es šajās brīvdienās braucu uz Jelgavu, jo tur ir The Sound Poets koncerts. Ir pirmais koncerts, ko jums varam aiziet šogad. Viņš ir tā kā bez mašīnām? Jā, bez mašīnām. Viņš ir kultūras namā. Bet tagad tieši Covid otrais vilnis kaut kāds sākās transportos maskas atkal jāvelk. Uz koncerties? Jā, es jau uz koncerti. Tā kā, kur cilvēki vies vienais. Tu pēc tam mūsu divas nedēļas nerādies šeit. Es nevaru nerādīt, bet mēs nākamā nedēļa jāierakst podcast. Mēs varam caur Zoom. Tu maskā nāc. Trīs maskas. Braukšu uz Jelgavu un, zinat, Jelgavā ir tāda interesanta vieta, Balerija? Nē. Nē?
visāk sakot, tā ir tāda vieta, tur notiek gan koncerti, gan pasākumi, gan vienkārši iedzert alu var un pasēdēt. Bet viņiem ir tāds interesants noteikums, viņi neapkalpo cilvēkus treniņu biksēs. Ok. Ok. Tā kā olimpikā? Nu, tā kā olimpikā, tur jā. Tur jābūt ir... Nē, nē. Tev nē, vienkārši treniņu biksēs. Tu nedrīkst būt treniņu biksēs. Šortos var? Jā, šortos var būt. Un, acīm redzot, Jelgavā tā ir tāda liela problēma, jo sākumā tur vienkārši gāja iekšā cilvēki, un teica, mēs neapkalpojam cilvēku treniņu biksēs, jums jāiet prom. Wow. Un tad tur viņš tur tipa tos nekur nav rakstīts, un hujomajo. Un tiem balerīšu džekiem nereāli apnika tas. Viņi vienojās ar ēkas īpašnieku, un pa pusu fasādi uzlika milzīgu reklāmu, uz kuras rakstīts, šeit neapkalpot cilvēks treniņu biksēs. Tu nevar iet, un to ielikt nofučēt, ka tipa beidzot mums nav jāskaidro, kur tas ir rakstīts, ka tas ir uz fasādes. Kādu šausmas tas sacēla internetā. Bet tas labs piedomājums. Tas ir sirds, nu jā, nu zin kā cilvēkiem vienkārši nepatīk, bet nu tripaloski un reklāmas. Tas ir ļoti labs reklāmas triks. Un ko cidrīs ar citu? Pirms es stāstu, ko cidrī internetā, es zinu vienu džeku, kur pasūtīja prom no turienes. Viņš ir hiphopers, ļoti pazīstams. Viņš bija treningbiks. Jā, viņš bija treningbiks. Viņš aizbrauca atbalstīt draugu koncertā, viņš aizbrauca uz mašīnu no Rīgas uz Jelgavu, un viņš bija audum treningbiks. Un ielaid iekšā, viņš bija ļoti šokēts par to. Mm. Kas viņš neredzēja to lielo zīmi? Tad vēl nebija zīme nesen uzlika. Ah. Un tad viņi, izsāk sakot, viņi nofotografēja to zīmi, ielika internetā, un kādu šausmas tas izsauca cilvēkos. Es esmu pārsteigts, cik cilvēkiem ir svarīgs treniņbikses viņa dzīvē, kad tas ir tā kā vienīgās bikses. Nē, nu man treniņbikses ir tā kā es vecības treniņbiksēm nekur. Bet nu ne jau tu ej uz bāru iedzert tālu treniņbiksēs. Viņš tieši iet uz bāru. Nu labi, es uz bāriem iedzert tālu vispār nē, bet tā kā, nu, es, tā kā, kopš es no Solvijas gāju projām, es tā kā, viss biks, kas nav treniņ, man viens palika, tā kā, ko es uzvelku, nu. Uz manām kāzām uzvelku. Man ir melns treniņbiks. Ok, un cilvēki vienkārši internetā raksta, a, ko jūs darīsiet, ja atnāks bokseri? Bokseri. Kāpēc viss bokseris laikā treniņbiksēs? Nu, ķipa, jā, ko jūs darīsiet, ja atnāks bars sportistu? Ko jūs darīsiet, ja atnāks Kristaps Porziņš? Un es varu pateikt, ko viņi darīs? Viņi visus pasūt nahuj. Ielīgi visus viņi pasūt dirst. Nu, bet ja tāds ir policijas, nu? Jā, nu kāda maina. Jā, vienkārši, tas ir mūsu policijas, un es nesaprotu, kāpēc cilvēkiem ir tik grūti to pieņemt. Tāpēc, kad man liekas, tas uzreiz varbūt tās kaut kā liek cilvēkiem domāt par to, jo zinu, Latvijā viss tā situācija ar tā kā latviešu krievu, tur ģip kaut kāds beefs, whatever. Man liekas, varbūt tās uz kaut ko uz to, tur tā kā... Esmu ieklīgākais tas, ka tam banderim ir trīs balts strīpes. Oh, shit, te jau čīsta. Nu jā, tas izklausās pēc tādu viņš uzdirsiem krieviem, varbūt tās. Tu tripaloski. Nu, tas varbūt tās tā drūka piegaši nedaudz ir uzreiz, bet nu... Bet tur jau visi, es neteiktu, ka tur tikai krievi sacepās, krievvalodīgie sacepās komentāros, tur visi latvieši tur tipa, ejam šodien pareikt, tipa uzvalkam treniņbiks un ejam dirsties ar viņiem. Es nesaprotu. Es mani pilnīgi nevēl. Man latviešiem tāda mentalitāte, viņi ļoti patīk dirsties ar visiem. Bet tikai internetā. Un smieklīgi vēl bija, kad kāds cits vīrietis vai sievietis bija ierakstījis komentāros, kad klausieties, mans Gucci trenītājs ir daudzreiz dārgāks. Man kundīgi sāpēja šitais. Mans Gucci sporta tērps ir daudzreiz dārgāks pa citos valkiem. Yeah. Es ar savu Gucci sporta tērpu un iet dīrs. Jep. Man liekas, ka sporta tērps paliek sporta tērps. Jā. Jeb kādā formā. Protams. Cenā vai Gucci vai no humpalām. Jep, tas ir sporta tērps. Un vēl gribētu arī pateikt to, ka Adidas jakas izrādās ļoti dārgas. Es gribēju nopirkt Adidas 3 stripu jaku. Gan 50 eiro. Viņš maksā tik pat, cik Nike un vispārējā. Jā, es domāju, ka tas ir kaut kāds tirgus prikols, ko viss var atļauties izrādās. Adidas? Jā. Are you serious? Jā. Nu pareizi, jā, tu jau visu mūžu taigā vienās šatrēmēs nav rīmums, ko tu nezinu. šito mēs varam parunāt. Kāpēc es staigāju visu dzīvi vienādā drēbē? Tāpēc, kad es zinu, kas man labi izstās, es zinu, kas ir ērti, un es zinu, kas man piestāv. Bet tas ietaupa laiku. Jā, tas ļoti ietaupa laiku, un komforts tas ir. Nu, nav tā, ka tu katru reizi tāds, bļa. Atkal šitā. Stumēs Kristaps izgūst, tas vecās lupatās, bļa. Es šodien atbraucu pie mums, un ev, jums patīk mans jaunais džempers, man tāds. Melns džempers? Tev ir jauns džempers? Es nezinu, tas vec arī, es godu vērst no
Tā kā brūns biks, ja? Nē, man zils biks, tā tas pamainīs stiliņu dišiņu. Jā, brūns biks, es nesāju. Kopš es sāku mācīties River kopā, es nesāju melns Converse kedis. Es visu dzīvi, es kaut kādus 11 gadus nesāju melns Converse kedis. Man liekas, ka tev vienreiz bija kaut kāds cits kedis. Jā, jā. Jā, jā, bija, bija. Ir bijuši cits kedis. Eksperimentēji. That was a weird time. Tas bija wild laiks, jā. Tas ir tik super ērti. Es ieju veikalā, es zinu, kur viņš stāv, es zinu, cik viņš maksās, un es zinu, kā mana pēda viņās jutīsies. Jā, tas Viss ir nice. Iekšā, kēdas kājās, prom. Tad, kad un smieklīgi skatīties uz pārdevējiem, kas, kad es dodu, es man vajag šīs kēdas tikai tādu izmēru, viņš pastāst to kājās, un tev ir tieši tāds jau kājā. Pārmest tādu nopietni. Man bija šī tāda viena pieredze pēdējā reize, kas pirka kurps, tā kā es aizdoju Sportlandu, un tā kā skatos, un norēja, nu nav, nu neviena tā kā necipīja. Nu neviena necipīja, un tāds, Pavuši tās iztāzēja, bišķi tagām pastāvās, un tās tošas, kas man kājās, es nopieku arī tāds pašs, un reāli, viņš neesmu man reāli, man problēma tāda, ka man ir viena kāja, man labā kāja ir par reāli par izmēru lielāku nekā kreisā kāja, reāli par izmēru lielāku, tā kā legit. Tu viņus nolēt blakām var redzēt riktīgi atšķirību. Godu vārds. Jā. Tev vajag atrast čalkam otru kāju. Lai tas saka, man vajag no pārņika atrast, kuram tā kā var, ir kreisā kāju. Ir kāds, kas mums lielāk. Skatās, kurš tev izmērs, tu var noreklamēt. Lūdzu padodat ziņi, varam 45. laikam un 45. Jā, rakstiet uz istā.dzīve at hotmail.ru. Inbox LV. Bet es nezinu. Ko tu nezini? Es nezinu, es man smieklīgi liekas, kad skatos telefonā, ko mēs vēl varētu runāt, jums tādu pauzi, jo tā, pa ko mēs runājam tālāk. Ratvēr tā mūtēm skatāmies lielām acīm uz tevi. A, man ir pierakstīts, jūs kaut kad iepriekš gribējāt runāt par tetovējumiem, jūs gribat sev iegūt tetovējumus. A, jā, nu mēs jau tā kā visu esam sarunājuši, mēs bijām pie savu tetovētāju. Jā. Izstāstījām savu ideju, nu viņš šobrīd dzīmē. Jūs pastāstījāt ideju? Jā. Pastāstījām viņam savas idejas, viņš tagad dzīmē. Un dzīmē? Tā kā savā skatījumā mūsu idejas. Gribat, es jums pastāstīšu kaut ko ļoti interesantu? Jā, Fiverrā var nopirkt tetovējumu idejas. Ā, jā. Fiverrā pa 20 doļiem tev uzzīmēs jau kādu tetovējumu. Wow, tu gribi cilvēkiem pastāstīt par savu tetovējumu? Nē. Pienāks laiks. Es varu pastāstīt to, ka mana māsa ir iegādājusies tetovējumā mašīnīti. Nice. Viņa arī kaut ko zīmē, tā kā... Jā, viņa ir uztaisījis... Jā, viņa ir reāli talants. Viņa ir uztaisījis savu pirmo tetovējumu jau, sev. Mm. Viņa ir uztaisījis savam draugam pirmo tetovējumu. Man liekas, ka rindā es esmu nākamais. Un mamma tava vēl, jā? Mana mamma ir droši vien pēc manis. Mēs varētu vienu uztaisīt pie Roberta nākošo pie... Mm. Jā, viņa pagaidām, es atcīmāk, es atdarīšu pa brīvu. Ideāli. No, par brīvu. Jā, bet es domāju, ka tas ļoti drīz pielaidīs. Kā viņai sanāt? Viņi mācās, jo es runāju, viņi teica, ka grūtākais ir saprast to, cik dziļi adata ir jālaiž ādā. Viņi var salregulēt mašīnīti, viņi var pilnībā viņus ataisīt viss, kā vajag, bet tomēr tev jājūt, cik dziļi iet tā adata ādā. Viņai ir tās cūkādas vai banāna mīzes, ko viņi ir mākslīgās kaut kādas ādas. A, jā. Jā. Bet tur jau nevar saprast, jo problēma tajā, ka tā, kad tu ietetuvē, tev pēc tam viņš dzīst, un ja tu ielai to adatu dziļu, tu ties līdz asinīm, un tad tā tinta ar asinīm iznāk ārā, un viss atdzīst, un tur tāds blāvāks pleķīts palēk. Tas mūsu tetovētājs trenējās sev uz cisks, ar viņam rīktīk daudz svitras savilgt uz kājas, jo... Nu, viņš tāds funky interesants šalīgs, man gribētu redzēt, ko viņš būs uzzīmējis. Jū, man arī. Viņš tāds funky interesants šalīgs. A, nē, nē. 150 eiro stundā. Nē, nu viņš arī vēl mācās. Arī mācās. Visi mācās. Jūs pateicāt tavai mammai, ka jums būs tetovējumi? Jū. Ko viņa teica? Viņa jau, kad mēs no konsultācijas atbraucām atpakaļ, viņai tāds, nu, kur ir? Rādat. Viņa ir... Man interesēja, kā cilvēki mūsdienās uztver tetovējumus. Man liekas, mūsdienās tas jau ir normalizētas diezgan ļoti. Jo agrāk tev obligāti vajadzēja domu apakšā vai iemeslu, kāpēc tas bija obligāti. Ja tu taisi tetovējumu, tev nav domas apakšā, tad kaut kas nav normāli. Un vai arī tev vajadzēja būt cietumā. Es nezinu, kāpēc vajag būt obligāti cietumā, lai tev būtu tetovējumu. Tāpēc, ka kādreiz cietumos tetovēja visu. Nu, cietumos tas jā, tā tu atzīmējies, ka tu pieder pie kaut kādām. Jā. Un armijā. Tur tā kā ticībām vai kodam. Vai arī tev vajadzēja būt pirātam? Man tētim bija lāču plēsts pa visu muguru. Pa visu muguru. Tuvēc pa visu muguru. Mm, viņš tās riktīgi cool. Nē, nu viņš nebija, protams, tur riktīgi kvalitatīvs. Tur bija, man liekas, arī. Zilā krasta cietuma. Cietuma tētojums. Ok, ok, par šo pasāstīs kādreiz. Ok, ļoti interesanti. Bet es nezinu. Man liekas, ka agrāk vēl bija tas...
mīts, ka, ja tev ir tetovējums, tu nedabūsi normālu darbu. Mm-hmm. Man liekas, ka bankā vēl aizvien nevar... Nevar, jā, nu uz rokām nevar. Es nesaprotu, kāpēc? Tādās vietās, kas tev ir atklāts ķermenis. Kāpēc nebūtu tetovējums, ja tu esi bankā? Es nezinu. Nu, es domāju, ka ar laiku tas arī pāries. Tas ir pilnīgi debīli. Man liekas, jā. Pilnīgi debīli. Nu, arī pīrsingu vēl sāršu tādu prikumu. Kāds vēl taisa pīrsingus? Jā, protams. No vietu? Jā. Man nedaudz smieklīgi liekas tas, ka ir tas raidījums caur ērkšiem uz. Un, jā. Ticis vai nē, bet pilnīgi visām sievietēm, nu labi, es pārspīlēju, ļoti daudzām sievietēm uzacī ir pīrsings. Man liekas, ka uzac pīrsings, man tā sāk likties jau, ka uzac pīrsings. Tu tikai uzmanīgi, ko tālāk teiksi. Ja? Es saku jau uzmanīgi ļoti to. Ir kaut kāds rādītājs. Pa cilvēku. Aha. Tā kā tāpatās kā tetovējums virs jostas vietas. Uz muguras. Jā, ir arī kaut kāds rādītājs pa cilvēku. Tāpatās arī tetovējums, pirsings uzacī. Bet ko tu domā, ko tas norāda par cilvēku? Jo es neredzu, teiksim, tādu dot konkrētu grupu arī, cilvēku, kas tā kā maut tādu pirsings. Man liekas, ka tev vienkārši patīk labi pavadīt laiku. Nelabākajā kvalitātē. Patīk honē cilindru. Tā nav, es pazīstu arī normāls cilvēks, kam ir uzacis piercings, un viņiem viss ir okay, viņi nav no jā, caur rekšķiem uz. Nevar tā vispārīgi runāt. Jā. Jā, nezinu, ka nevar vispārīgi runāt, bet jā. Bet nu viss, kam ir piercings, tad pa šļinu nahu vienkārši pakarties. Jūs zināt, ka jums labi patīk laiks pavadīt. jā. Un baig daudz dzīvē kļūdus, es jau vairs nevaru pieļaut. Jā, nu. Nu es... negribu, es gan pagaidām negribētu vēl sejas tetovējumu taisīt, man ļoti patīk sejas tetovējumu. Man tā patīk. Eskalētad quickly. Nosku jūzētas uz tetovēju kaut ko. Tik trak, nē, bet man ļoti patīk sejas tetovējumu. Es nezinu, kāpēc man patīk, ja tetovējums ir apacīm vai te sānā kaut kur. Ļoti, manuprāt, ļoti labi stāst. Pagdā, tad tev ir 27 gadi, un tu saproti, ka tu lielas kļūdas vairāk nevar pieļaut, tāpēc tu gribi taisīt sejas tetovējumu. Ne? Es neko nepārprotu, cik es, ja? Aptuveni, jā. Wow. Nu, cik tā ir liela kļūda? Nu, bankā tu darbu nedabūs, tas ir toši. Nu, bankā es nezinu, vai es gribētu strādāt. Tu nevis netēmē. Es baigi, jā, negribētu. Es par to es negribu, bet par to mēs varam citreiz parunāt. Bet kas tas ir no face tāds? No, tas nav nekas īpašs. Nav jau nekas tāds. Es redzēju daudziem. Ja tev ir šodien te uols un tad tāds garš pīms pārpierējiet, tas varbūt ir tāds bišķi awkward, bet nu, ja tev... Ko tu savus tās sejas varētu uztituvēt? Kaut ko skaistu. Piemēram. Nu, pirmais, kas nāk prātā. Putmalonam ir virs katras acis uztituvēts always tire. There's always pa vidu a way out. Jā, zinu, ko es vēl smieklīgi, esat pamanījuši tos mazos auto, mopēda auto? Tos aiksam? Man, es, nu, duši vien, kad no, vairāk. No 14 gadiem? Jā, tik rēcīgi, ej tu nost. Tie ir tā kā, nu, 14 gadi tiesības tev nav vajadzīgas, tev vajag tur dabūt, laikam, veselības izziņu un tur mopēda tiesības un tur var gāsta viņu. Nu, tiesības mopēda vajadzīgs, jā, tur jālika eksāmenis. Mm-hmm. Nu, baigais eksāmenis, tu jābrauc nekur tev nav. Nu, ka man bija 14 gadi, es nesaņēmu saģēt, viņi nolika, tā kā, nu, es nav tik viegli. Man bija. Man ir. Man arī. Un, tu vienkārši nesaņēmies aiziet. Jā. Bet, tik smiekli, tie ir, tas ir tā kā milzīgs rādītājs, ka tu esi bagātnieku bērns. Jā. Jo, tās mašīnas? Tās mašīnas, viņi maksā kaut kādi 3000 man šķiet. Wow. Lietot. Pat no vairāk, man liekas, jā, vairāk. Un tas ir nereāli smieklīgs skats. Jums kādreiz ir tāda piebraukusi blakām? Nē. No, tev ir, es tā norēcos, ka man piebraucis tur sēžu. Klausos rādījo kaut ko tur baksu telefonā, un man blakus piebrauc tāds pie luksaforta. Tāds sīkais. Sīkais, 14 gadu tāda roka uz stūri, pār stūrē, kad esi tā ierīpo blakām. Nu, cīk, čista tikai piebraukot. Tu tā pasti. Skankalēts young tag. Viņam visiem ir tādi subwooferi salikt iekšā. Yeah. Nereāli. Un tu redzi to, ka tur nu tāds bērns piebrauc. Es atceros, bija rēcīgs situācija. Atceros, tu turēs čas sastēm kaut kas krastens nopisās, kas tev tur turēs bija. Ģenerators nopisās. Kaut kas jā, un kruči, mēs tev braucām vilkt. Jā. Yeah. Un mēs meklējām to vilkšanas āķi, un tur blakām stāvēja aikstams tieši. Jā. Yeah. Un tur sēdēja čalīs, nu, 14-15 gadu.
riktīgi veipoja, tā kā riktīgi dūma vaļā sārā, vēl mazā sēža blakām skanēja, tā kaut kāds bangerīts arī riktīgi. Un tas ir skats par rūbli. Nu, tā ir īstā dzīve. He's gonna get laid. Jā. Un, ja domājies, un tu kā vecāks būdams, tu, tā, nu es nopirkšu savam bērnam mašīnīti, lai viņš var tikt uz skolu, kad augsts, kad, lai nav autobusā, tur jāvinās. A fujieks tur veipo pie stūras vīzina mazās apkārt stāv. Džulā tur, bret, 99% THC. Tik nereāls. Kuk skaties to mikrofonu, tu visu laiku tur planē? Es smējos tālāk. Un jā, un galvenais ir visiem, pilnīgi visiem, ir nereālākie subieši salikt iekšā. Nu, viņi brauc un viņi kilometriem attālumā grabina jau. Bet tas ir pilnīgi normāli. Tas ir stilīgi. Jā. Es nezinu, vai tas ir stilīgi. Mums tas ir nereāli smieklīgi, bet tas ir, nu, pats es savu atļauties noteikti diez vai, ka varētu. Mums, Ivar brāli, manam brālēnam ir BMW, viņš tas saulīts mētā gar māju, un mamma manēja, nē, nu, it kā normāls džeks, vai nē, bet, nu, es nesaprotu, ko viņš tur dara, es mammai saku, uz viņam rastēm, cik gadu reāli čalim, testis rāds pausīm kūpā, jā. Jā, ko tu gribi, Daviņa? Ko tu gribi? Ko tu gribi, lai viņš apstājas pie sarkanās gaismas? Viņš nojūgušies. O, stāvvieta! Es izbraukšu mierīgi cauri. Jā, ko tu gribi tiešām, lai viņš tukšai stāvvietai nakti izbraukšu mierīgi cauri ar V844 nu, dzinēju BMW? Nav paredzēts. Jo, ko? Protams, ka nē, es pat nebrīnītos, ka viņš to dar, tas pilnīgi normāli. Katram tas ir jādara. Jā, nē, bet man patika. It kā normāls puisis, bet nu... Mēs ar Ivaru metām saulītes sniegā, jo mums bija priekšpiedziņa, mēs to vienkārši nevarējām darīt uz asfalta. Tas ir posms, ja tu neesi 18 gados meti saulītes, tad kaut kas ir izlaists tavā dzīvē. Kaut kas nav labi. Ručņika trosas katru otro nedēļu jāmaina. Mierīgi. Tā kā tā. Ivars tieši vakardien mums stāstīja, kā viņš ar Somijā metāja saulītes sniegā tur. Somija arī tā dēļ? Jā, es biju, tikai es biju komandējumā vienā, es tur paņēmu rentālā Nissan Micra. Un tā bija pie vienīgā mašīna, ko es tur dabūju, kurai bija tā kā parastais rušņiks, tā kā parasti bija uz podziņu. Jā. Es tā bija parastais rušņiks, un vienkārši kā es tur vālēju. Tur riktīgi sasnīca, viņi tur jā. Sāli nekais, viņi tā kā vienkārši notīra un uzbar tā kā grāntvirsu. Jā. Es atbraucu, tā kā atlidoju vakarā, un jau, ka es biju viesnīcā, jau bija vēls vakars tādā mazā pilsētiņā, neviena nav uz ielām. Ieslēdz to Tokyo Drift soundtrack, un tik mauc. Normāli. Man ir visi tēmas izrunātas. Bet mums arī ir starp citu laiks. Mums ir 34 minūtes. Nu pagaidi icebreaker, lūdzu. Šodien ir labs icebreakers. Un tā tad, mums vajag kaut kādu, vajadzēs kaut kādu skaņu celiņu uztaisīt. Jā, pirms icebreakera, ne? Nevajadzēs kaut kādu lūstošu iceberga skaņu. Jā, un tāds Kristapa icebreakers. Mēs sākumā bijām ļoti pret Kristapa icebreakeriem, bet tagad mums ir iepaticēt. Pēc pirmiem pieciem Kristapa icebreakeri ir baiglabais topiks. Īstnībās vieglīgi, jā. Tā ir tradīcija. Jā, tā tad šodien Kristapa icebreakeri jautājums. Cik ilgam badošanās laikam ir jāpaiet, lai jūs kļūtu par kanibālu? Wow. No, šis tāds kamēr jūs domājat, es pastāstīšu. Jā. Izsāk sakot, man ir tā. Ja man pateikt, Krista, kad mums ir sūdi, mums vairs nav ko ēst, nu nebūs ēst turpmāk kādu laiku, es apēstu vienu no jums uzreiz. Kuki. No, respektīvi, ja es zinātu, ka nebūs ko ēst, es, nu man nebūtu tā, vai, ko mēs darīsim. Fakit, man gribēsies pēc pāris stundām ēst. Man ir bērns un man ir līgava. Cik man grūti būt novākt cilvēku? Grūti. Cik man grūti būt viņu apēst? Diezgan viegli. Vēl, ja ir sīpola un burgām vispārī, ne? Nē, tev nav, tev tikai cilvēku. Nu, tu jau nevar tā, tu, nē, nu, ja mums nebūtu vairāk gaļa, ko ēst, es varētu neēst gaļu. Nu, nav problēmas ar to. Bet, ja man saka, Kristap, mums kaut kādu gadu nebūs, ko ēst, es saku, ok, ejam vākt no cilvēku. Nu, tev savādāk, jā, tev bērns ir, un tas jā. Varbūt tās uzreiz aktivizē tādu primal instinktu. Jā. Uzreiz. Man pokais droši vien nomirt. Jā, es arī droši vien nomirt. Es gan nezinu, tāpēc, ka es nevaru iedomāties tā kā ēst cilvēku, es ēdu, tā kā droši vien visu laiku domāju par to, vai tas cilvēks bija labs vai slīgs, teiksim, ja tas bija labs cilvēks, tad jā, viņš sapēd labu cilvēku tā stūba, ja viņš bija tā kā slikts cilvēks, tad tā stūba, un tā kā tu ēdi slikts cilvēku gaļu.
tu jūti kā sliktums uzsūtas. Jā, bet, teiksim, ja vajadzētu ēst cilvēku, es varbūt mēģinātu apēst vegānu, jo viņi, kā tu saki, ir slikti cilvēki, tas no emocijām dod kaut ko. Varbūt, ja, teiksim, es nu sādu visādus sūdus, tad arī tā gaļa paliek neko. Jū, no es mēģinātu apēst vegānu, jo viņš ir zaļš un neko. Bet tu iedomājies, tu tā kā mēģinātu apēst vegānu, tāpēc, ka citi cilvēki ēd huņu, bet, teiksim, tu ēd gaļu. Pats tā ēd huņu. Tu ēd gaļu, teiksim, no kaut kādas govs, kur ir barot ar kaut kādiem tur steroīdiem un nezinu vēl ko. Par to mēs neesam citreiz. Es jau nē, tā jau es jau kopēst. Bet, teiksim, ja es nonāktu kaut kādā avārijas situācijā, ka mēs tur peldam okeānu vidū un mums nav ko ēst, tad gan jau arī, ka es nomirtu no bada. Bet, ja man teikt, ka būs tūlīt bads, tad jā, tad nav problēma. Es tiešām neapēst cilvēku. Es nezinu, nu grūti teikt tā, zin, kā es tā grūti. Paiet brokas tā, nu, vajag nekādās, varbūt tās kāds pārdienas paiet, nebūtu, ka es būtu tās šķoks tās. Jā, man liekas, ka tu pēc kaut kādu laiku sajūktu prātā, nu kaut kas tev sajiet kopā, ka tu vairs nevarētu padomāt to. Tad, varbūt tā kā... tās, ja būtu tāds scenārijs, droši vien būtu tā, vēl kaut apokalips, tīpa kaut kas tam līdzīgi, būtu vienkārši forši tā kā braukt apkārt kaut huņu taisīt. Man liekas, drīzāk balo noraud. Cilvēks, Varbūt tā būtu tā kā Madagaskarā, kad tas lauva neēd, viņam tur zebra sāk pēc gaļiņas izskatīties. Varbūt es tās ēdātu un izskatītos tev pēc vīnas desiņas. Tu aizvērtos ciet, tu sajūk prātā. Tu jau tāpat pēc vīnas desiņas man izskaties. Ko es domāju par apokalipsu? Kā... Jums šķiet interesanti? Tu man īsmē reāli šķiet interesanti. Apokalips ir interesanti. Tu domā, ko es darītu? Tā kā tāds survival type shit kaut kādā apokalips scenārijā. Tas varētu būt interesanti. O, šitais ir liekas... ļoti interesants topiks. Jūs bēgtu vai jūs taisītu kempus? Es maukt kempu un liekas, tāds atzarts aiziet uzreiz. Tā kā... Jū. Jā? Jū. Jo es īsti nezinu. Jo tad, nu, kad tāds survival emocija ieslēgtos, es nezinu, ko es darītu. Arī it kā... Man liekas, ka instinkts tev, manuprāt, liktu bēgt. Man, nu, tas jau kāda situācija. Man liekas, liktu bēgt, bet, zini kā, tu jau nezini, kur bēgt. Tu vienkārši bēgtu par riņķi, visu laiku slēptos kaut kur. Un man liekas, jā, cilvēki, kas taisītu nometnes. Es zinu, ka mēs arī var tam noteikti būt vairāk gatavi nekā tu, jo tu liecies tāds vanīlu, tu vispār kādreiz esi bijis ārā mežā kaut kur pastaigāties? Nē. Sēns zini vai ogas vai nē. Vispār neko? Nē. Es zinu, Gailins, Baraviks. Tev nav bail? No kā? Nu, tā, tevis? Tu neko nezini. A to nav bail, ka es tev varētu apēst? Jo es esmu gatavs apēst cilvēku, tu neesi. Tu esi tas čovēks, kurš kaimiņiem kotlets dala, ja? Tā kā, nu, domā vairāk, kuram no mums jābaidz apakams okay, laikā. Okay, jā, labi. Tu, es... zini, tu zini, kur ir sēns, bet Kristaps zini, kur ir nazis. Es zini, kur es tu. Par šito mēs, starp citu, wow. Es vienreiz biju aizbraucis, mums ir draugi apē. Un par šo mēs runājām ar cilvēkiem, ja sāktos, vat bats, kurš... Apē tā ir tā pilsēta? Jā. Es domāju, apē motors. Nē, pilsēta. Kas, kams ir nedomāks? Mēs runājām par to, kad kurš izdzīvot ilgāk, nu, ja sāktos... Mērkeķi vai cilvēki? Nē, vai cilvēki laukos, vai es pilsētā? Noteikti cilvēki laukos. Nē, mēs runājām par kaut ko citu, ja sāktos kaut kāda, nu, produktu krīze. Nu, arī cilvēks laukos. Jebkurā gadījumā cilvēks laukos. Nu, bet kā domā, cik daudz laika mums vajadzētu līdz iztukšot visus noliktavus veikalā? Ātri vai ilgi? Nu, ja sāktos tā kā kaut kāda krīze, nu, jā, es domāju, nākamajā dienā būtu es jau žopā. Padomā, kā bija kaut kāda korona sākās, nu jau tā kā visu plauku bija tukši un nebija nekas tās tā kā tik kreizi. Nu, it kā noliktavās pietiekties produktu. Bet kas viņus piegādāt? Sākās apokalips. Es pistu uz noliktavu. Es domā, sākās apokalips, tur kādam gruščikam noliktavā tās. Deļ no rīt, ja mans darba. Tu nu negrūstās. Domāju, tas smagās šofers, kas piegādā tos produktus, būtu jau ar smago tur sen jau aiznesīt. Tie būtu pirmie, kas tiek tur klāt. Nu jā, un tā, to, man to pašu arī stāstīja man cilvēks no apas. Viņš teica, ka nu, tu nomirt visi. Mēs tad mežiņā varētu padzīvot kādu pāris mēnešus. Tu nomirtu, diezgan ātri. Kruši, mēs tev taisīsim skolu. Skolosim tevi. Mēs visu man iebadzīt mežā? Jā, tu mums mācīsi cilvēks, mēs tev mācīsim mežu. Čapo vēl, prams, mird. No rīta izvērties. O jā, mēs no rīta bijām peldēties. Cēlāmies 7% peldēties, mūsu ejas suņu vienīgārši. Cik jūs ilgi domājat peldēties no rīta vēl? Visu atlikšo mužu. Jau, jūs turat cirīti arī, decembrītī? Jā. Novietni? Jū. Tāds ir plāns. Ohoho!
Drīz podkāstā mums būs topiks, kā iet peldēs, jā? Jū. Davai, davai. Un tagad jau diezgan tagad tā... jau diezgan, jā, var par to parunāt normāli, un pēc tam īstenībā būtu interesantāk, mēs pēc tam paši varētu noglausīties, ko mēs tagad runājam. Mēs varam mēs nākamreiz sākt to? Varam, jā. Tad mums šoreiz viss. Paldies, ka klausījāties. Paldies. Paldies, ja kāds skatījās. Bye. Bye, Felīša. Viss mums kā draugi.